Labdien, mani dārgie draugi, kuri jau ne pirmo gadu skatās šos raidījumus, un Dievs dod mums iespēju sadzirdēt viņa balsi cauri dažādiem kanāliem. Tāpēc tas ir viens no tiem kanāliem, kur Dievs grib atklāt savu gribu un izmainīt cilvēka dzīvi, lai šis cilvēks varētu iet tajos apsolījumos, kurus Dievs bija teicis arī savai tautai Izraēlam, sakot, ka būs tev piens un medus. Tikai esi stiprs, esi drošs. Tātad, kad cilvēks ir stiprs, viņš ir uz pamata, kas ir Dieva vārds. Un viņam ir stiprums tanī, ka viņš ir piepildīts ar svēto garu. Tātad, es esmu stiprs Dievā. Un drošs, tas nozīmē, es varu rīkoties, es varu darīt soļus. Es zinu, ka es nepaklupšu, bedrē neiekritīšu. Tāpēc, ka Dievam vienmēr ir izēja, Dievam vienmēr ir gudrība, tāpēc viņš man dod tādus padomus, kuri būs man par labu. Un arī šodien psalmā 95. no 7. panta Dievs atklāja to, ka es esmu Dievs, es esmu gans, es esmu par tevi, es gribu ganīt tevi, es gribu dot tev pašu labāko, bet paklaus man, izvēlies, tad ir arī mana griba un te ir teikts par to. Jo viņš ir mūsu Dievs un mēs esam viņa tauta, avis, ko viņa roka gana. Šodien uzklausiet viņu balsi, nenocietiniet savas sirds kā Meribā, kā Masas dienā tuksnesī, kur jūsu tēvi mani kārdināja, mani pārbaudīja, lai gan redzēja manus darbus. Kāpēc nocietinās mūsu sirds? Mēs negribam klausīt to, ko Dievs man saka. Visu varenais Dievs uz mani runā. Kas tad var notikt tāds, ka es varu pateikt Dievam nē? Un te ir tas, ko Dievs ir teicis, vairāk par visu, kas ir jāsarga, sargi savu sirdi, jo no turienes rosās dzīvība. Tātad Dievs grib darboties tavā sirdī un caur tevi, kā caur kanālu, bet varbūt aizsprost. Kas tas ir par aizsprostu? Neticība. Meribā notika tas, ka Izraels teica, kurš mums dos šeit ūdeni? Vai tā ir iespēja tagad Dievam mums palīdzēt? Tātad Dievs uz mums runā, es tev palīdzēšu. Neskaties uz apstākļiem, jā, liekas, no kurienes mums nāks palīdzība. Dievs saka, es uz priekšu jau visu zināju. Tātad es tagad nepārdzīvu, es joprojām sēžu uz troņa, kā Jesaja 6. Nodaļā saka, ka es redzēju Dievu sēžam uz liela godības troņa. Tātad Dievs ir godībā, Dievs ir slavā. Vienalga, kas šeit virs zemes notiek, Dievs saka, es turu savu roku, tāpēc uzticies man, manai balsī. Es gribu tālāk tevi vadīt. Un tā arī rakstīts Jāņa 10. Nodaļā, ka manas avis, ja es saka, dzird manu balsi. Un man viņas seko. Un no manas rokas neviens neizsaks, nepaņems, un es viņām dodu mūžīgo dzīvību. Tādā veidā mēs mainīsimies, tādā veidā mēs iesim uz tām zaļienajām ganībām. Tātad mūsu dzīvē varbūt būs grūtības, būs pārbaudījumi, bet tanī, kā arī rakstīts 84. Psalmā, ka mēs atklāsim šos avotus. Tātad Dievs atklās, ka nekas nav labāks kā Dieva tūms. Dievs dos mums savu tūmu, Dievs dos mums savu spēku, Dievs dos mums tagad beidzot es Dievu saprotu, es Dieva balsi dzirdu. Tātad mēs iemācīsimies dzirdēt Dievu, tāpēc, ka tas, ko cilvēki tagad saka, tas man nelīdz. Tas neaizskar manu sirdi, bet Dievs savā klusajā balsī vērš pie manis caur rakstiem, lūkšanā, caur sapņiem, sakot, izdari tā un būs tev labi. Dzīvosi tu un arī tālāk taviem pēctešiem būs labi. Otrais, kāpēc cilvēki nocietina savu sirdi? Tāpēc, ka Dievs runā, bet es jau esmu izdomājis savu plānu. Man nepatīk tā, kā Dievs saka, es jau esmu iecerējis, būs tā un tā kā Neamāns. Kad viņam Elīsa caur kalpu Gehazi teica, ej un ienirsti Jordānas upē 7 reizes. Kas, ko? Es biju domājis, ka viņš izies, ka viņš rokas savus uzliks uz mani, braucīs pa slimo vietu. Tātad mēs jau esam izdomājuši, mēs negribam dzirdēt Dievu balsi. Mēs gan iet pa to ceļu, pa kuru mēs jau esam izplānojuši un domājam, ka tas ir tas labākais ceļš. Bet Dievs saka, nē, man ir kaut kas daudz labāks, tāpēc pārvērties savā domāšanā. Centies saprast to, kas ir Dieva prāts, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tātad tas ir Dievā, kas ir pilnīgs, kas tiešām tev būs tīkams no dienas dienā. Un tas būs labs,
tu jutīsies labi. Un tas padarīs tavu dzīvi labu un caur tevi arī uz citu cilvēku dzīvēm Dievs ļoti spēcīgi runās. Es lūdzu Dievs mans palīdz šim cilvēkam, ja viņa sirds jau ir nocietinājusies, viņš ir vīlies tevī, viņš nav sapratis tevi, varbūt viņš nav sagaidījis atbildi no tevis, viņš varbūt nesaprata, ko tu gribi pateikt, viņš saprata pa savam. Tāpēc Dievs dargais ļoti lūdzu, atver viņam acis, atver viņam sirdi, runā uz viņa sirdi, lai viņš nenocietinās, lai viņš var dzirdēt tavu balsi, lai viņš var sekot, lai viņš var izmainīties un viņš var uzvarēt. Tikai klausoties tev un paklausot tev, mēs varam būt uzvarētā. Tāpēc ļoti lūdzu Dievs svētī, pavadi un lai tavu žēlstību nolaižas par šo cilvēku. To lūdzu Jēzus Kristus vārdā. Āmen. Atceries to, kad Dievs savu dāvanu nav saudzējis, bet nodevs viņu par tevi, kā līdz ar viņu nedāvinās tev arī visas pārējās lietas, kas tev ir vajadzīgas. Tā kā esi bagātīgs svētīts. Visu labu! Dargie kristieši, kas dzīvo Anglijā, es aicinu jūs uz 3 dienu dievkalpojumu, kuri notiks dažādās pilsētās, kur būs īpašs vārds no tā kunga, par kuru es īpaši tagad arī lūdzu, lai Dievs iedod tādu vārdu, kas izmainīs cilvēku dzīves. Būs tāpat arī aizlūkšanas par tām vajadzībām, kuras ir tavā dzīvē. Mīļi, aicinu katru un būšu ļoti priecīgs redzēt tos, kas sekos Solis TV, studijas darbam, kā arī uzvaras draudzes svētrunām. Un ja tev ir iespēja dalīties ar šo informāciju, lūdzu dalies savā draudzē, soc tīklos, lai tavi draugi, paziņas var atnākt uz šo dievkalpojumu, kuras ticu, mēs piedzīvosim īpaši Dieva klātbūtni. Lai Dievs jūs svētī uz tikšanos!